Vai arī jums kādreiz ir nācies stundām ilgi netrāpīt pa malkas pagalu un nolaižas rokas? Vai esat mēģinājis iegomēt izlasīto, bet nesaprotat ne vārda? Vai ir bijuši gadījumi, kad zūd darba spars tikai tādai, ka personīgais auto nevēlas sadarboties? Vai šīs situācijas jums ir pazīstamas? Speciāli jums radīt šis brīnišķīgais produkts, kas atrisinās jebkuru likstu. Karstākais piedāvājums radīts īpaši jums. Tikai daži eiro problēmas vairs nav jūsu sabiedrotais. Šis brīnumainais līdzeklis atgriezīs jūsu entuziasmu un aizrautību, dos jums ticību saviem spēkiem un jūsu pārliecība iesakņosies uz visiem laikiem. Pateicoties mūsu radītiem produktam, jums vairs nebūs jāuztraucas par darba spēka trūkumu. Tikai viens klikšķis un jūsu problēma kā nebijusi. Palūkojiet, cik pacilāts un priecīgs ir šīs smagās tehnikas mehāniķis, kas jau gadu lieto mūsu produktu. Tere, tere, traktors, traktors. Tere, tere, traktors, traktors. Tere, tere, traktors. Tikai pasaka, ka tu neesi traktors. Tikai pasaka, ka tu neesi traktors. Tikai pasaka, ka tu neesi traktors. Tere, tere, traktors, traktors. Tere, tere, traktors, traktors. Tere, tere, traktors. Tikai pasaka, ka tu neesi traktors. Tikai pasaka, ka tu neesi traktors. Tikai pasaka, ka tu neesi traktors. Aizmirstiet par ik mēnešu maksu straumēšanas vietnēs. Neskaitāmas stundas meklējot iedvesmu internetā kļūs par pagātni. Vairs nekādu sarežģījumu. Turpmāk viss nepieciešamais atradīsies ērti lietojamā CD. Novērtējiet, ar kādu deksmi piena ceha darbinieci rosās jau pēc nedēļas darba dunā esot kopā ar mūsu lielisko produktu. Sūnītim ir tāda dziesma, sūnītim ir tāda dziesma. Vau, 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 vau. Sūnītim ir tāda dziesma, sūnītim ir tāda dziesma. Vau, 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 vau. Vau, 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 vau. Gotiņām ir tāda dziesma. Kāda? Gotiņām ir tāda dziesma. Tagad dāmas visas kopā. Pasūtiet jau tagad un dāvanā saņemsiet šo brīnišķīgo celofāna iepakojumu, kas jūs CD ļaus izskatīties pilnīgi jaunam un ilgstoši saglabās pirmreizējas atvēršanas prieku. Akcijas spēkā zvanot un pasūtot tūlīt. Veidrīti izrākšu, ņemšu spainīti un smiltiņu pilnu pievēršu.
apstiņu ņemšu, bedrīti izrākšu. Ņemšu spainīti un smiltiņu pilnu piebēršu. Kāpēc gan man tik labs gara stāvoklis? Kāpēc gan man tik labs gara stāvoklis?